Pirmais bija vistas un truši. Mums bija arī rūkši, mēs pamēģinājām, bet tad mēs tā sapratām, ka, nu, ka vajag darboties ar to, kas patīk, kas arī sirsniņai. Un tad tas lai arī, nu, teiksim, fiziski, jā, protams, tas nav jau baigi viegli, bet tas morāli tas sniedz tādu gandarījumu, ka tas nav grūti. Vendija iepazīstina ar savu saimniecību un ved skatīt kāzu ganāmpulku, kurā to ir ap 20. Tur ārpus aploka ir āzis un vēl tā, kur ir grūsna kaziņa. Es negribu viņu laist, tur man ir dažas tādas, kuras visu laiku grib pierādīt savu pārākumu un negribu, lai savaino netīšām. Vendija un Pāvels ir bijušie policijas darbinieki. Vendija ir arī fitnesa treneris, sniedz uzturu konsultācijas, ir pavāļu grāmatu autora, nodarbojas ar bodybuildingu un vada sporta nodarbības, tagad arī Gulbenē. Es joprojām vadu uztura izaicinājumus, gatavoju ēdienkārši uztura izaicinājumus. Man ir arī tās trenažieru zāles meiteņu grupas, kurām arī ir tās uzturu konsultācijas. Bet, protams, lielāko daļu laika jau tagad paņem lauku darbi. O, jā, nu, nav tur jāsēž tā. Ai, ko šodien tik garlaicīgi, ko varētu padarīt? Nē, tur tieši no kura gala ķerties klāt, vairāk jābūt plānam. Jā. Galvenais ir negribēt uzreiz visu aptvert. Es tā sākumā arī gribēju tur, visu, vajag sakārtot visu. Pēc tam teica tā, stop, tā. Sākam ar šo kvadrātu, un tad tā palēnām. Vendijas pienākumos tagad arī kāzu slaukšana un siera gatavošana. Piens pēc tam, nu, pirmkārt jau prioritāri pašiem, tad ir svaigie sieri, svaigie kūpinātie, nogatavinātie sieri, biezpienu sieriņu šokolādē, kur, protams, es kā tievētāju virsvadītājs ļoti ilgi cīnījos par to, lai kalorijas tur būtu pieņemami, lai nav tā, ka tu vienu sieriņu apēdi un pēc tam domā, cik kilometri tagad jānoskrien. Kāzas nācies slaukt arī Pāvelam, kamēr Vendija bija slimnīcā, jo nesen bija smaga acu operācija, taču optimisma viņa nav zaudējusi. Vienkārši nevajag šausmīgi tā pārdzīvot par situācijām, kuras tu nevar mainīt. Ja viņu tu nevar mainīt, tad tu viņu vai nu pieņem un izdomā savu risinājumu kaut kādu, kā pielāgoties. Var, ja tu vari mainīt, nu, tad tu nečīsti un nebubini pa visu vienu, bet eju un dari un maini. Vendija arī stāsta, ka viņā lauku darbi gluži sveši nav, bet Pāvelam, kā īstam pilsētniekam, gan daudz ko nācies apgūt no jauna, ne tikai kāzu slaukšanu. Pilnīgs pilsētnieks. Ja es vēl kaut ko laukos esmu redzējusi, tad, nu, tā, teiksim, es zinu, ka man vajag vistām uztaisīt tādu tā kā trapu, lai viņas tiek ārā no savas mājiņas. Un es tā kā zinu, ko es gribu, bet man vēl tas jāizskaidro. Nu, un tad Pāvels, protams, to dzird pa savējiem, tad viņš taisa pa savējiem, un tad es valdos, jo nu, nevienmēr tas, ko mēs esam vizualizējuši. Tas. Bet risinājums ir ļoti labs, un viņš visu arī būrus, viņš pats ir jau piešāvies taisīt trušiem. Principā normāli, mazliet grūtāk. Nekā pilsēta, bet šeit visu laiku ir kaut ko darīt. Tā tam principa normāli. Jaunajiem noteikti vajag nākt uz laukiem, tas mēs ar Pāvelu jau 50 gadnieki, un tagad kā reizes sākam tur pie vieniem ārstiem, pie otriem ārstiem, tur viena operācija, otra operācija, un musēji no pilsētas. Vot, redz, kā jūs aizbraucāt uz laukiem, sabojājāt visu veselību. Es saku, ne, draugi, tas ir tieši otrādi. Mēs beidzot, mums ir laiks pievērsties veselībai, un tās ir iepriekšējo gadu sekas. Un, nu, būtu mēs tur 20 gadnieki, 30 gadnieki varētu daudz vairāk fiziski, bet nu labi, nu kā ir, tā ir. Kāds tad bija iemesls, lai pilsētas dzīvi nomainītu pret laukiem? Apnika, Rīgas cenas, viss komercializētais, viss šausmīgi. Nu, ļoti gribējās tā, ka varētu maksimāli paši sevi nodrošināt. Gandrīz tas tā ir izdevies. Nu, tikai tas, ka jā, rēķina atmaksēt, tur vajag finanses. Pirmkārt sāka kāpt visi komunālie maksājumi, ap kuras viss jau bija jau debesīs uzkāpušas, bet solīja vēl kāpumu. Un es ļoti gribēju boršču uztaisīt, nu tādu, nu īstu boršču. Aizgāju uz veikalu un sapirku vienam boršķam. Es sapirku visas sastāvdaļas un atstāju veikalā 16 eiro. 16 eiro par zupu!
Tad es sapratu, nu nē, nu kur tālāk? Nu, taču būtībā, ja tu dzīvo laukos, tu to visu vari pats izaudzēt, un boršs tev forši ir katru otro dienu. Tav jāt, vai uz palikšanu laukos Silmaču saimnieku atbilda apstiprinoši. Daudz jau ir paveikts, lai ilgu laiku nekopto sētu savestu kārtībā, un daudz vēl ideju, kas būtu jādara turpmāk. Un ir arī sapnis par jaunu māju.